ihr Mehrkampfdebüt feiert, aber als Vorarlberg. So, die nächsten Damen sind bereit. Laura Sikaunietes mīļākās sacensības ir daudzcīnieku fórums Austrijas pilsētā Gecisā. Tieši tur viņa septiņcīņas apritē atgriezusies pēc 3 gadu pauzes. Sajūtas īstenībā bija visāds, tāpēc, ka tas 3 gadus nestartējot un neskrienot principā, cik es uz aizstārtu. Es vēl nekad nebija skrējis no zemiem startiem 10 barjeras. Tur man bija pirmā reize. Arī tā mazliet bailīgi, jo es nezināju, ko sagaidīt, un treniņas arī nebija skrējis, barjeras tas tieši bija 5 mēģinājis. Barjeras bija uz otrās, protams, bija kļūda, kas arī smagi izmaksāja. Tām disciplinām, kurām es pievērtu, vairāk uzmanību rehabilitācijas laikā, lodzi brūšanai un šķēpušanai, tur man nav neko piebilst, viņas tiešām bija labas. Arī tādā, kas saka, vecās lauras līmenī. Es jau 3 mēnešus mokos ar ahilētas sīpes iekais, un tas ir ļoti sāpīgs, un tas arī lietas to skriešanu īstenībā taisīt. Bet galvenais bija nocīnīties līdz galam, parādīt rakstriņu un vispār atgūt to garšu, jo arī, pieņemsim, tālēkšanas sektorā, tā atsparin, kā ir operātais cels, un tur es lecu pirmo reizi, un pirmais lecens, un bija pirmais lecens, man bija tikai ieskrējums atstrādāt, un bet viss kopumā es cenšos to skatīties pozitīvi, īstumā tā kā mazliet lepojos ar sevi, jo it kā daudz varētu nobīties no tā, ka tu neesi, tā kā tu pat neesi, nezinu, ko neesi pat darījis, un tad pēkšņi pie lielajiem, tā kā bez mazliet, pie lielajiem meitenēm iemet basēnā peldēt, un tu zini, ka tu varbūt neesi sagatavojies peldēšanu, bet tas gan labi bija, un tagad tikai jātrenējies, un soli pa solītiem ir jāiet priekšā. Tieši Gecisā Laura 2017. Gadā uzstādīja savu personisko rekordu, pārsniedzot 6800 punktu atzīmi. Savukārt iepriekšējās 700 sacensības Laura aizvadīja 2019. Gada jūnijā Francijā. Toreiz viņas kontā atzīstami 6518 punkti. 3 gadus vēlāk Gecisā Laura atkal izpildīja 7 cīņu. Rezultāts šoreiz loģiski pieticīgs 6031 punkts. Tuvākais Lauras mērķis, protams, ir Eiropas čempionāta normatīvs. Tas ir par 200 punktiem augstāks, 6250 punkti. Fiziski nebija grūti, bet psiholoģiski tas bija ļoti, ļoti grūti. Ir sevišķi saprast to, ka tu jau kā atlētis gribi būt tāds, kā tu biji, un saprast to, ka tu tāds neesi, un tu esi tas, kas tu esi tagad, ir tā grūti. Spēku disciplīnās, lodes grūšanā un šķēpa mešanā Laura tiešām nebija tālu no saviem personiskajiem rekordiem, bet disciplīnās, kurās skriešanai ir liela nozīme, Laura krietni atpalika no saviem labākajiem rezultātiem. Lūk piemērs par lēkšanas disciplīnā. Tā kā es nedrīkstu darīt lēcienus treniņos, to var redzēt, ka nav tas ekskluzīvitāte trūkst. To kaut kā mēs cenšamies aizstāt ar trenižeru zāli, ar svariem, bet tas tomēr arī nav tas, un tas padara arī mazliet cilvēku tā kā lēnāk, manuprāt, ups vēl, un man liekas, esmu daudz par vieglu. Mazliet izdīdzējusi šiem mačiem par savus mazliet, un bet man liekas, tā kā salīdzinuši citām meitenēm likos tādā viegliņa pieviņa. Bet bišķiņ, laikam, atkal jāpielēkos muskuļu masā. Pēc Gecis sacensībām Laura bija plānojusi atpūtu, bet tā kā normatīvi neizdevās sasniegt, Lauras nākamās sacensības būs Latvijas čempionātas daudzcīņās, kas no 11. Līdz 12. jūnijam norisināsies Valmierā. Pamatu uzdevums ir izpildīt Eiropas čempionātu normatīvu, bet, ja tas neizdodas, ir jāuzvar sacensībās, lai krātu punktus pasaules rangā.